Labdien! Šodien man Krišāns Kariņš ziņoja par savām sarunām ar iespējamiem koalīcijas partneriem. Un mēs redzējām, ka ir zināmas iespējas, teiksim, vienoties par nākamo koalīciju. Un tādēļ es lūdzu Krišānim Kariņam turpināt padziļinātas sarunas. Šim sarunām ir jānovērt pie tādas koalīcijas un tādas valdības, kas varētu strādāt visus 4 gadus, lai mūsu valsts varētu kontinuitīvi attīstīties, ir jābūt šai valdībai un koalīcijā vērstai uz tiesiskuma stiprināšanu, uz ekonomisko attīstību, uz labu pārvaldību, nedrīkst tik pieļauti savtīgi, teiksim, savtīgas ietekmes, un tādēļ ir nepieciešami padziļināti runāt par atsevišķām jomām. Par visām jomām ir jābūt pietiekoši skaidrai iespējai vienoties par šāda veida koalīciju. Un es tāpēc lūgtu arī šos iespējamos koalīcijas partnerus tagad koncentrēties uz lietišķām diskusijām, uz konkrētām diskusijām par visām jomām, un pēc tam jau redzēs, ar cik daudz partneriem varētu sanākt kopēja bāze. Bet pirmais ir patiešām ir jāzina, ko katrs partneris patiešām vēlas un kur ir šī kopējā bāze nākamajai koalīcijai. Un es lūdzu Krišānu Kariņu padziļinātas diskusijas turpināt un nākamā pirmdien man atkal ziņot par rezultātiem. Paldies!